Māris Čaklais, dzejoļi bērniem, aprīļa pilieni, aprīlim, aprīlim, pilieni nav kā līdz šim, kopā pilieni pa trim, trim tirim, aprīlim. Laikam labas, ka tik zīlas, ir tās viņa pillās pilis, trīs pilienus iekšā cirtis, slimais aizskrēja uz pirti. Mazliet sniega, mazliet gaisa, tā tos pilieniņus taisa, pirms vēl pumpurīšus raisa, jāpiepilda zemes maisi. Pastrādāsim jūnijam, pieneņpūku dūniņām, jūlijam un augustam, rudenītim čaukstošam. No tiem pilieniem vai kas lielam mazam jāsmejas, kut vai put vai durasas, aprīlī ir jāsmejas. Nevis kā ir smiets līdz šim, jāsmejas pa trim līdz trim, trimtirim, trimtirim, līdz nākamajam aprīlim. Sveicieni no buša. Ielidoja pa logu muša, iesīca ausi, es nāku no buša. Pādomājiet brītiņu rāms, ja jums kas sakāms vai nododams. Redzat, cik zila jau debesu teltīte, varbūt kādu rindiņu dzejā veltīsit, kadu pantiņu ziņģīti rīmīti, var tāpat uz aus, var arī ar zīmīti. Kas ir viņš? Kluso es taujāju mušu, pa ziemu es laikam aizmirsis bušu. Teica muša, neatzīstieties kušu, es arī nezinu, kas ir bušs. Sitienam pacēlu roku, bet stāju, jo zibens ātrumā pārdomāju, kā lai zvērīgi slaktēnost mušu, kas pavasar sveicienus atnes no buša. Vārnu ielas meiteņu dziesma. Kad atgriezīsies zēni no lauvu medībām, taps rāmi ienaidnieki, kā tapa lauva rāms. Mēs pārsiesim viņu brūces un aizdzīsim visas tūces, ja vajadzēs, paslēpsim tos katra savējos bēniņos. Nē, tās nav debes stāles ar zvaigznītēm pie tām, tas lielais debes sveikals ar zvaigžņu bombongām. Mēs piebāzīsim jums mutes un piebērsim pilnas tūtes, bet kopā ar labajām tām drusku ņemiet no skābajām. Kad atkal savās gaitās, tie prom, kā norunāts, mums paliek rokas spiediens un aizmiglot acs. Tas mūsu darbs, pārsiet brūces un padzītīt visas tūces, tas mūsu darbs, paslēpt tos, katrai savējos bēniņos. Vārnu ielas zēnu dziesma. Vai tev asins vietā tēja, kas tev roku nogulēja, kad kā kaimiņ kuce dingo, tikpat slikti lingu lingo? Kad sakām savu nē, mēs tautas sapulcē, tas nav varbūt, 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 mēs stāvam te un sakām nē. Ko tu kaijas vista lielies? Esam mēs no vārnu ielas, tu uz liestes neuzstīvēs, kas no spožas putnu brīves. Mēle, nevajag vai vajag, pati rādās spogainajiem, rumpis liels, bet galva maza, staigā uzpūties kā fazāns. Krekli vējā, kāja basa, galvenais būs cīņāsa. Ko vēl stāvi, kas par desām? Vai mēs neesam vai esam? Kad teiksim stingru jā, mēs savā pagalmā, tas nebūs tā, kaut kad, kaut kā, šai pagalmā mēs teiksim jā. Visiem likās negaiss cēlās, zībens padebesi šķēla, bet tur uzsiedēja naktī tēva zobens, zemē raktais. Spoku stāsti. Kur tad pusnaktī tik pēkšņi vēji, kas tur skrēja, kas nodrebēja, kas par acīm no sienas spīdēja, kas par ēnu gar logu līda, un no koka tik smagi nokāpa, lūza kāja, brakšķēja roka, it kā pēkšņi kāds būtu grūdis, ledus augstā aprīļa ūdenī,
Gandrīz būtu vajag liec palīgā, tomēr griba zināt, kas tālāk. Savā stiprajā pilī es bēgu, uzvelku segu līdz degunām, bet ar vienu ausi es klausos, cik skaistas tomēr ir šausmas. Kode kumodē. Vispirms viena kode kumodē dēja, pēc tam divas, trīs, četras, piecas. Cik tikai mākam skaitīt? Visas priecīgas kodes dēja. Lai dzīvo šālītes, kur kodēm bālītes, tur, kur tēta biksēm ciskas, kožu disko, kožu disko. Mammas blūze jābi sāni, tie ir kožu restorāni. It kā jau nebūtu, it nekas slikts, bet tētis to pikts, un arī mammai sāk nepatikt. Ko, māsiņ, kode tu tā viebies? Kaut kas degunā kniebjas? Fū, riebjas! Brālīt, kodi, tu pavisam jau līks. Ai, māsiņ, man kaut kas te nepatīk. Gluži veltīgs ir kožu brīns, viņām domāts ir, ak, kāds skaists nosaukums, naftalīns. Gaiss, lai iekšā ienāk svaigs, beidzies, beidzies kožu laiks. Bites redze. Bitei brilles nav, bet bitei toties laba bites redze. Bite bite niekam nedzeļ, bite otrai bitei nedzeļ. Gumija. Man vienalga, ko es dzēšu, es tik dzēšu, es tik plēšu, man vienalga tinti, tušu, zirgu ziloni vai mušu, drosmīgs tu vai bailēs drebi, tas, kas bija, tas vairs nebūs, galva, roka, kājas, drēbes, nebūs, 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 nebūs. Gāgināt var, palabosim, tikai naivā muļķa zosim. Kāpēc man kaut ko vēl zināt, izdzēst, izdzēst, iznīcināt? Vai tu neesi dumija? Nē, es esmu gumija, vienam dzēšam, otram plēšam, kožam, trešam, griežam, svešam. Gumija. Kur tie, kas sliekas? Sliekas tie, kas tumsā, tumsa viņas gumza. Tur tik šauri, jālien cauri, zemes takām, oļiem blakām, katra sakne, katrs akmens jāprubina, jāpčubina, jāpaspēj, it viss ir laikā. Tāpēc esam mēs tik slaikas. Kas tad tur, pa krēslu mīcās, sliekas tie, kas kafejnīcā? Tagad viņas tumsu gumza, te būs jūsu lāsīte, raspodiņu tasītē, tuvā pančkā vārdes trīs, kopā jautāts orķestrīts. Viņas melodiju zina, tāpēc tikai pieskandina. Viss ir laikā, viss ir laikā. Mēs tik slaikas, mēs tik slaikas. Pelēkās pelītes skaitām dziesmiņa. Setas minka pina spinkās, minka slinks kā staps. Mūsu mājā palaps pagraps, pagraps paglāps laps. Bet ne skaņas, esi manīgs, manīgs mānīgs caps. Vai, cienījamais kaķi, tas tā nebija domāts, jo domāts bija tā. Mūsu minka valda stingri, visu zin kā būs, visiem kopā. Palaps pagraps, pagraps paglāps mūs. Divi suņi. Kādas gan nav uz pasaules tikšanās? Suns ar biksēm reiz satika suni bez biksēm. Ilgi nebija saredzējušies, tas ir rējušies. Saitītē iesiec viens pie veikala sēdēja, izšūtā vestītē pogām uz vēdera, bet otram bija spalva pieputējusi. Ar ko? Ar smilti, ar ceļu un vēju, un viņam pie krūtīm bija dāģu ordeņi. Ko gaidi? Ko gaidu? Es gaidu torti, un tad es vedīšu abas uz mājām, torti un saimnieci, pēdējo kājām. Tur es piesiešu visus pie televizora, torti mēs ēdīsim, sēdus un korī. Būs kājas klusas, bet mutes būs skaļas. Nu patre bija pilna,
un atkal rau vaļā. Nu tad uzredzi, kad atkal tiksimies, aizveda saimnieci suns ar biksēm, un suns bez biksēm skatījās skaists. Viņš gribēja vau, bet iznāca vai. Vēlais lācis. Sniega vairs nav, jau zaļums svaigs. Celies, celies, lācīt ir laiks. Es tikai dzirdu nāc un nāc, bet vai tad brokastu galds ir klāts? Celies, jo mežā neko nevar sākt. Meža priekšniekam vajagot nākt. Tas labi, ir labi tas, bet es nevaru piecelties bez kafijas. Nesenāk, it nekas, bez tasītes rīta kafijas. Atpūta ceļā. Divas skudras tumšām brillēm atpūšas zem zaļām dillēm. Augšā zaros trako vējš, tas ir skudru mūža mežs. Ceļš caur sīpolu birzīmu lokās, pētersīļu lapu kokiem, garām griestām salātu pļavām, pāri kartupeļu gravām, nelidojam, nēsam mušas, skudras mēs mums jāatpūšas. Ņem nu māsiņ savu nastu, un es savu smilgas mastu. Rikur aiztā kalna mājas, cik mēs labi parunājām. Divas skudras tumšām brillēm, jā, tur gan, zem zaļām dillēm. No kurienes miegs? Veltspelīte saldu miegu. Kur tad taisa miega prieku? Kas tur strādā, liels vai mās? Tajās miega fabrikās. Visu pirms ir rūpes lielas, kamēr gādā izeivielas. Siena klēpis pērnā sūna, putnam izkritusi dūna, viena kārta vakar krēslas, tikai lai nav pārāk vēsa, un ja pārāk bieza klāsies, miega dzira sabojāsies. Nogurums, vēl piecas žāvas, ēna no tās lielās kļavas. Kad viss samaisīts, klāt maisa, 1000 tonnu pļavu gaisa. Un tad taisa, miegu taisa, paklausīgi kā tam liek, strādā kaķis dzirnavnieks. Klusi tumši zaļas, dzirnavas bez stājas maļas. Miegs jau spiežas klāt kā vate, bet vēl jāsavāra katlos, un lai nesanāk tāds čaugans, katli labi jāuzrauga. Bet ja pārāk mēģināsi, tad tāpat kā šim tev klāsies. Pelēns krīt no kājām vājām, viņš tā vairāk mēģinājis. Miegs spiež plakstus, miegs spiež muti, pele māte teica, vai jūti, cik to miegu pelnīt grūti. Un kad mēnesis logā skatās, tad ir miega virums gatavs. Nu laiks salikt burciņās, bēdniņiem un žurciņām, sūņiem, kaķiem, tik nelūcei, naidīgajai peļu pūcei. Vilka atbilde. Atlic stabulīt, vilkam kauliņš, man tādiņ. Nevajag man jūsu kaulus, varat viņus sētā sēt, ļaujiet drusku pagulēt. Vilks ir noguris, viņš ir paēdis. Uz sauli skatoties, gurķis tikko piedzimis, saka, kaut gan vēl tā cīs, spīt tur gurķis debesīs. Viņam blakus jaunais tomāts, tas nav gurķis, tas ir domāts tomāts. Gāja garām tajā brīdī gailis, vistas uzmanīdams, gurķi zaļā vāle, tomāteli, sārtais cāli. Tas tur augšā ir mans brālis, vai tad nedzirdat, ha-hī, kā viņš sauc, kikerigī? Ar savu noslēpumu. Katra sēne, kas nav duma, dzimst ar savu noslēpumu. Nebija ne ziedu, vijas ieradās un parādījās. Cepures, vieglines un smagines, sēnes mežā neturēs, rokās savas cepures. Slaikās, staigās, trupās tup, pirmklasnieki godīgi, bērzlapīšu podiņi. Viens, kas atgājis tā nostāk, knibinās ap savu jostu. Meitenītes, gailinītes, mēnes, sēnes, beku tekās, bet tad pēkšņi lielas mazas visas pazūd,
lien zem slapām, lapu lapām, trīsot slēpjas sunu klēpjos, laikam zin, cik cilvēks bīstams ielaist cēņu karalistē. Mākoni, kam savu pili un nevienu vien, pilini uz manu brilli. Mākoņu vārdā atbild krūms, tev ir rokās nazis drūms, noslēpuma noslēgums. Nē, pat tiešām vairs nav joki, visi tev uz vienu roku. Sveikas no meitenītes gailenītes, mēnesēnes beku tekās. Pupas rudenī. Sultāns gultā rokā bulta, blakus gultā vēl viens sultāns. Viena pupa divas trīs, kā nu pāksti sadalīs. Dūsmas slinkums vienu viet, kamēr sultāns otram kliedz. Bultas klusi novītušas, visi zemē izkrituši. Un ja nav vairs gultānu, nevar saukt par sultānu. Rūdens saule smējas vizot, pākšu vietā nu ir mizas. Nepadarīts vienmēr drīz to par mizām, pupu mizām. Elektriskā zivs. Jūrā neēdamas sīvas elektriskās zivis dzīvo. Tiklīdz pieskaries tūlīt, neko neprasa, bet cit. Bet vai tikai ūdeņos šodien tādi mošķi most? Tu, kas visiem sper un kot, čīkstētāji un rūgum pot, kašķa poli garās bikses, arī neesi elektriskais. Intervija ar skumjo govi. Kādēļ skumsti tik ļoti govs, ja tu skumsi, kas pienu dos? Man ir apnicis visu dienu, tik to vienu par pienu, par pienu. Jā, pat tiešām tas ir par skumju, dienu nakti par izslaukumiem. Un tev gribas runāt ar teļu, no citām pļāvām, no piena ceļa. Bet neskumsti, neskumsti, neskumsti govs, ja tu skumsi, kas pienu dos. Čau, čaumala! Čau, čau, čaumala! Atver logu, cik var klauvēt, es sāku nogurt. Dzirdu, kā čīvina jau mani brālīši, brālēni māsītas šī rīta cālīši. Tu gribi zināt, ko nozīmē čīv? Divreiz čīv, čīv, tas ir esmu jau dzīvs. Čau, čau, čaumala! Esi gan spītīga cālītis es, ne itālītis. Čau, čau, čīv, čīv! Esmu jau čīvs, esmu jau čīvs. Divi redīsi, brālīt redīs, ko tāds bēdīgs, kā man nebūt bēdīgam. Māte teica puikiņam, tādi skaisti redīsiņi, griezīsim un ēdīsim. Nebēdā tu, brālīt, skarbi, dari manu teiktu darbu. Dīri duri darbiņu, palīgā sauc tārpiņu, nezinu, kā iekšā kāpt. Bet tu būsi glābts. Vai tad tev jau tārpiņš ir? Dzirdi, kā puks tārpa sirds. Fuj! Autobuss no gumijas. Un notika tas, ko vēlējās. Autobuss nu ir no gumijas. Tagad ir tā, kā liels vai mazs, visi tiek iekšā autobusā no gumijas. Cik savādi! Kur nu tagad mums rāties, kur izgrūstīties, kur izlamāties? Gan behemotienei, gan krokodīlam, gumīnieks māca otru mīlēt. Kad izmācīti būs visi un klusi, varēs laist parastā autobusā. Rudens tirgus gājēji. Ko tie zaķi tur tā tērgā? Jāsapērkas, jāsapērkas! Ko tad viņiem tirgū meklēt? Varbūt zaķskābiņu sēklas? Pāri grāviem, pāri ciņiem, ziemai vajag burkāniņus. Rudens nāk ar lielu bozi, tāpēc katram rokā groziņš. Vāveri sauc tagad gādāt, vasarā tad vajag strādāt. Nezinājām mēs vēl jauni, atbild zaķi tīri sprauni. Neesat zaķi jūs, bet auni. Kā nav kauna, kā nav kauna. Mans draugs, suni nepērk, nepērk kāmi, vai to visu ciest man rāmi? Nekā nebūs, neapstājos,
Ņēmu pūķi iegādājos. Vieniem lēles, citiem rūķi. Mēs ar pūķi lejam puķi. Stāja Barga tam kā gailim un kā kaķim acis gailē. Bet kad galā diena īsā, pūķis mans to prāms pavisam. Nevajag tam plašu mīgu, saitīte nav vajadzīga. Kaut viņš citiem neredzams, vakarā viņš sasedzams. Brālīt vairs pie sienas nesit, pūķi miegu iztraucēsi. Jānītis ir vēl mazs, Jānītis ir vēl mazs, saulē iededzis strīpains, jo viņš aiz sētas tup, Jānītis pīpē. Trīs gadi pagājuši, kas tur tik smagi kāsē? Jānītis grandsbedrē pīpē, Jānītis tai pašā klasē. Jānītis tikpat gudrs, nu jau bāls nevairs strīpains. Jānītis tikpat garš, Jānītis pīpē. Ģenerālis un viņa brālis. Reiz bija ģenerālis, bija ģenerālim brālis, un ģenerāļa brālis bija arī ģenerālis. Iet karā ģenerālis, sež mājā viņa brālis, bet tas nekas, jo brālis ir arī ģenerālis. Un uzvar ģenerālis, tiek slavēts šis un brālis, jo ģenerāļa brālis ir arī ģenerālis. Bet tadreiz reizē trakā tik ģenerālis skauts, grauž ģenerālis kāli un gaida nākam brāli, bet kaut kas nav kā senāk, un ģenerālis nenāk. Vai sauksim tādu brāli, mēs vairs par ģenerāli? Muļķu spēles. Kā ar puļķi duļķi duļķo? Pieci muļķi muļķi muļķo. Atpūšas un atkal sāk, tomēr nesenāk. No sešiem muļķiem viens gudrais nesenāk. Pasaki man, kas tavs draugs. Pasaki man, kas tavs draugs, un es pateikšu, kas tu esi. Lauks ir mans draugs, krūmā, ezis un upē. Vēzīts. Bet tavs draugs arī robītis, tas, kas bradā pa dobīti. Viņš ir vēl autiņos tinams, gultā liekams un izaudzināms, bet, kad izaugs viņš jauks, būs i ezim, i vēzītim draugs. Pasaki man, kas tavs draugs, un es pateikšu, kas tu esi. Robis robītis ir tavs draugs, un pagaidām viņš ir plēsoņa. Labs puika, labs puika, labs puika, labs puika. Mamma viņam galviņu glaudīja, bet viņš tikai sēca un šķaudīja. Tik labu to ielabināja, ka piecēlās puika un gāja. Kaķim nepārsista bija vēl kāja, spēļu mājele nesagrauta. Kokā kaut kādi putneļu pauti, lai kā vāvere nenošauta. Atkal galviņa klēpī glaudāma. Uj, kā apstrādājuši tevi! Uj, kā! Tāds puika mans puika, labs puika! Abi labi! Nu, plātīzeri, nu, plika dīda! Grīda skatās uz griestiem, griesti skatās uz grīdu. Jūs tādi, vot, tu tāda lūk, un gatavi virsū viens otram brukt. Diktāki, niknāki, strīdīgi brīdi, grīda draud griestiem, griesti draud grīdai. Kas notiks, kad virsū viens otram tie bruks? Dzejolis smuks un lasītājs smuks. Noteica cilvēks, kas garām gāja, bija jau arī tāda avārijas māja. Padēklis. Gribas dēt, gribas salmos pasēdēt, dējam vietā vakar glīti, atstājuši padēklīti. Padēklītis vistas prieks, būsi vista, nebūs sniegs, bet ja nēsi, nenoskumsti. Re, tu stundā bēdā stumsti, blakus pilnai burtnīcai, palicis viens vienīgs vai. Bet ja vakar būtu rītam, atstājis vēl padēklīti, ko tu visu laukā klāji, žagad zirņu zinātāji, ej nu ej, tā kā spainis lej un lej, varbūt šoreiz sev par spīti atstāj vienu padēklīti.
Divi. Zvēri nav jēri, zvēri un zvēri. Patiesības šīs zināmas, bet kas tad tās? Pļaviņā iznāk viens mežam piederīgs, otrs mežam piederīgs, baltvilks un briedis. Baļu mirklītis īs, bet ja nu viens otru tie saplosīs, esiet mierīgi, ļaudis un jēri, jūsu priekšā ir divi bērnu dzejnieki. Kāmīši. Zirgi sasviedzas, govis samaujas, tikai kāmīši vienmēr kaujas. Aiz astes rausta, žmiedzais skausta, kužas un plēšas, kur divi tur trešais. Ēdamā gana, konfekte ķešā, kāpēc jūs kāmīši tā izkāmējuši? Nav laika atbildēt pie ventas un gaujas, un appus dauga vai kāmīši kaujas. Dumjie kāmīši vienmēr kaujas, gudrie kāmīši, kāpēc tad ļaujat? Kāda ir jūra? Kādā krāsā ir jūra? Zilā, zaļā, pat melnā. Ir jūra sakulta brūna, ir jūra pelēku pelnu. Cik tad dziļa ir jūra? Pietiek butei un valim, zemūdenei un burai, peldēt un dzelmē palikt. Cik tad gudra ir jūra? Ir gudrība paisumā, beigumā, reizem tik gudra, tik gudra, reizem pavisam negudra. Žēl, bet ziemā aiziet. Brīnījās indietis ieraugot sniegu, tik daudz prieka, kur jūs to liekat. Nu, ziema zaudēta ir tava spēlīte, zaļā zālīte rāda mēlīti. Brīnās gailītis, brīnās vistiņa, zaļa vārde, lien laukā no kristāla. Čagans gar pagrabu, sniedziņš miec projām, kāpēc tik maz mēs to izmantojām? Teic saulei labu rītu. Saulīte pa zemes virsu šodien no rīta jau staigā, nestiedzes saujā tai cirst, parādi vienu vaigu, parādi otru vaigu, teic viņai labu rītu. Saulei arī to vajag, ilgi bija miglā tīta, lai viņa skrien pa ielu, lai viņa rāpjas kokā, tu jau esi tik liels, viss nav jāķer ar rokām. Bargā laikā zibens kokā tēmē, zibens gāž pa ēku, debes pierāda zemei, nenovērtē to spēku. Bet savādi, zeme nedreb, zeme nerunā pretī, zeme pierāda debesīm to, ka var izturēt. Aizvēsture. Jau gatava daugava, jau gatava gauja, bet gaisos vēl daži ezeri šaujas. Klīst puika pa pļavu, bet prāts nav rāms. Klīst puika pa pļavu, murminādams. Klīst puika pa pļavu, debes smaga kā svins. Tavs sencis ezera vārdu min. Ezeri lido un zemē krīt. Viņš dos to vārdu, bet tas būs rīt. Senās Rīgas valsis. Tur, kur jūriņa dzīparu svērpj, tur, kur Daugava sašķiterē, bija pilsēta, atcerieties, vai tad aizmirsāt visu patiesi? Tur ir pāgrabi, kuros paglābties, lai rīt dakstiņos lietus rakstītos. Ja jūs pazudāt pasaulītē, nāciet atkal šai piesaulītē. Un ja lemts nebūs tikties nekā, sienā tiksimies Grīziņkalnā. Tur ir katrs dārs, tevi zariem skars, katrs Rīgas parks, liecinieks un sargs. Četrus metrus jau bies ir tas tilts, kas no kauliem ir uzcelts uz smilts, bet kad augstumos zibiņi bliež, viņi grib ar jums iepazīties. Tur ir pagrabi, kuros paglābties, lai arī dakstiņos lietus rakstītos. Vai tā sendienu spuldze, kas spīd? Nē, kā diena ir gadsimtam rīts. Tas ir rīts, un mēs tie, kas vēl būs. Atnāc valsi un uzšūpo mūs. Tur ir katrs dārs, tevi zariem skars, katrs Rīgas parks, liecinieks un sargs. Runā Rīgas parka lauva. Noskatījusi mūsu laiki,
Lauva skumji teica baigi. Nejūtat nemaz vairs viņus, savus ķepus pilventiņus. Kad jūs ielu džungļi glāsta, nejūtat vairs, ko tie stāsta. Bet ja reiši garām nācis, varbūt nav par vēlu mācīt. Skaties, kā dara sniegs. Ķepu lēni maigi liek, vienu ķepu otrai blaku. Nesaki uzreiz, es māku. Maigāk, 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 un mēs kopājam staigāt. Ko vai staigāt? Liekts tas prieks? Manā vietā staigās sniegs. Valodiņa. Kāp smilšu strēli, viļņus jūra skalo, tāp tēvu zemi, skalojas mātes valoda. Kāp tā kā rīta migla, vārdi pa nakti krātie, strupus rīta vārdus iemāca katra māte. Sastoptie karstu dienu, nokrīt par dzidru rasu, rau vārdiņš tev iekrita kabatā, klau vārdiņš ēs tev prasīja. Zīlītes žubītes seno, žagatas jauno ziņu, visu savāc kā upe, valoda, valodiņa. Vārdu ir vesels lauks, balti kā sniegs tie likās, bet redzi, cik tieši rokās iekrita sniega pika. Ja kāds nodara pāri, bēda pie bēdas krājas, mātes valoda atkal ir tava žēlotāja. Kāp smilšu strēli, viļņus jūra skalo, tāp tēvu zemi, skalojas mātes valoda. Daugava. Pa viņu uz Rīgu nāca ziņa, pa Daugavu Daugaviņu, ka nolicis brālītis galvus ciņa, par Daugavu Daugaviņu. Un sakrita zvaigznes asaras zvīņas, vis Daugavā Daugaviņā, vai visi par daudz nav vienā viņā, Daugavā Daugaviņā. Zvaigznītes iedegšanās. Debes zilā, zemes zaļā, mēs tik daudz ko gribam, gribam. Veriet savus logus vaļā, gribam zvaigzni redzēt zibam. Iesākas darba rīts, saules stars iespīdas mas. Darbiņš, kad padarīts, zvaigznīte iedegas. Negribam, lai nāves lietus pāri mūsu galvām līņā. Gribam, lai pār zemi lido baloži un baloniņi. Vienam tas darāms nav, kopā ir jādara tas. Atnāci, sveiks mans draugs, zvaigznīti iedegās. Dziesma par zvaigznīti. Labvakar, tas ir labrīt, acis izberzē un most, kāpj pa trepēm zvaigznīte, spīdēt debes augstumos. Kas ir zvaigznei? Acis ir, ausis ir, ar kurām dzird, kaut kas tāds, no kā šī mirds. Grūti izdziedāt, bet sirds. Bet ja kādam sirds, tad tā priecājas un reizēm sāp, prieks dod zvaigznei spožumu, sāpēšana možumu. Labvakar, tas ir labrīt, simti tūkstoši, kad most, nespīd vairs zvaigznīte, debes vienos zvaigznājos. Kas ir zvaigznei? Acis ir, ausis ir, ar kurām dzird, kaut kas tāds, no kā šī mirds. Grūti izdziedāt, bet sirds. Solījums. Zeme svinīgi solās, un debes tai tic, debes svinīgi solās, un tad ir klāt rīts. Solījums, tas ir tālums, bet neapgaismots nams, tas, ko svinīgi solām, klusībā piepildāms. Zeme solās būt zaļa, tīrs debesu jums, solās akmens un ūdens, jums un mums, mums un jums. Solījums, tas ir tālums, bet neapgaismots nams, tas, ko svinīgi solām, klusībā piepildāms. Cilvēks svinīgi solās par cilvēku būt, un ziecābelei solās par augli reiz kļūt. Cilvēks svinīgi solās, uguns mūžīgā deg, un no uguns un saules ielīst cilvēkā spēks. Solījums, tas ir tālums, bet neapgaismots nams, tas, ko svinīgi solām, klusībā piepildāms.